Uzmanību! Runā zvaigzne! Nu ko, aizvadīt spēli. Patrioti pret HK Cargo. Cargo servis vai Cargo. Jā. Uzvar 5-0. Nezinu, šoreiz daudz vārdu nav aizvadīt salsā, protams, ritīgi labi, bet tas, kā mums vajag nokapēja, kā vienot un jā, visu cēļu. Super spēle, vienkārši ideāli. Un tagad spēles labākie momenti. Arī jau Juris Lopatko šeit piespēlēs Ivo Reinikam un šeit var vabē labs uzbrukums 3-2. Šeit piespēlē Patrikam Švinkam un pielikt ar Ripa. Jānis Baronovs Ripu tver. Var sākt uzbrukumu, dziļums iesvadojas. Piespēle. Un tas ir metiens pa vārtiem un Baronovam šis problēmas nesagādā. Migvāns tiek pie Ripas. Piespēlē dziļumam, dziļums izdara vēl vien metienu vārti! Nospied laik, nospied laik, pogu! Šeit jā, Rītvars dziļums gūst pirmos vārds mainieku labā. Mazliet samisējās pogas manas pult. Meklēsim īsto. Arī Patrioti atkal uzvar iemetienu, vārtu autors dziļums šeit kļūdās un Augustavam Švinkam jāiesaistās spēlē un jāglāb komandu. Ļoti ātri iespēja bija Cargo servisam izlīdzināt rezultātu, bet šeit Pēteris Rāzna individuāli ļoti skaisti spēle. Un Ševcovs uzņēmis ātrumu, tā izdara metienu, jo vārti! Igors Ševcovs ieslido pats zonā, izdara metienu neparodzīgā augstumā un Baranovs šeit nav glābējs. Mainieku vadībā ar rezultātu 2-0. Labs sākums. Patrioti nomaina sastāvu. Un tas ir Pēters Rāzna. Rāzna uzvar iemetienu, piespēle Nikitinam, bet Ripa tiek zaudēta. Un šeit jau Būraks viens pats laužās un izdara metienu virsū Gustavam Švinkam. Cargo servis sāk savu uzbrukumu. Tur Būraks var divatā pret vienu. Un šeit jā, metiens. Bet Gustavs Švinka spēlē lieliski. Pletinenko izdara metienu, bet Ivo Reiniks Ripa pārtver un var divatā pret vienu. Un tā arī ir Juris Lopatko. Un šeit ar nērto centās pārcelt Ripu kā pāri aizsargiem, bet neizdodas. Bet līdz Ripai neaizsniedz. Šeit Folkmanis ar Mēncenu piespēle Mēncenām. Mēncens metiens un Ripa garām vārtiem. Bet toties Mēncens atgūst Ripu, piespēlē vārtu priekšā. Tur Folkmanis pacīnījās. Tomēr Migvāns atgūst Ripu un Emilam Nikitinam kaut kas šobrīd misējās. Migvāns izdara metienu, viņam tik vienkārši ļauj iziet līdz vārtiem. Reiniks. Uz Lemežu Ripu nosargās zonā un izdara metienu, kā arī atliekušā Ripa jau pie Jura Lopatko. Un šeit Juris Lopatko no aizvārds izspēlē ar Reinikam. Uzmet virsū vārdsargām. Partners palīdz. Un Migvāns eleganti piespēles Emilu Nikitinu metiens. Baronovs komandu glāb. Jau 45 sekundes ir nodedzināts vai mazākums sekundu. Bet šeit Mēncens, ar nērto. Šķiet, ka starp Baronovu kā aizsargiem raida Ripu vārtos un realizēts vairākums. Rezultāts 3-0. Diezgan negaidīta epizode. Pie Ripas nonāk Artūrs Mēncens un neko daudz neizgudro un raida Ripu starp Baronovu kā aizsargiem. Rāzna, te jau uz Nikitinu, tālāk šeit uz Migvānu. Migvānam nērti uztver to Ripu, bet viņam tas izdodas. Un uz Nikitinu, un skaisti metiens Baronovs. Bet nē, šeit izvēlās piespēlēt Pavlam. Un bīstami Cargo servis 3-1.
Šeit Meirs izdara metienu, bet Gustavam Švinkam vismaz viņš to parādīja, ka tas bija viegls tvēriens. Ripai neaizsniedz, tur jau Altenzels izdara metienu Gustavu Švinkas vārtu virzienā un bīstam šeit epizodi. Jā. Nu, nebija neviena partneri, kas varētu palīdzēt. Šeit arī mazliet spēku spēle starp Paulovu un Eglīti. Un tagad Mēris izdara metienu. Gustavs Ripu atvaira un fiksē. Un piespēlē partnerim. Un viens pats uz zilās līnijas. Tur Vjačins izdara metienu. Šeit Gustavs Švinkā. Vēl viens metiens pa vārtiem. Saldenieks šo metienu izpildīja garām vārtiem. Tur var divatā ar Mencenu izskiet. Tā arī ir Mencens. Šeit neizdodas tā ērtā kontrolē saglabāt Ripu, bet šeit Folkmanim neizdodas metiens. Diemžēl tas ir pāri vārtiem. Un tiek atbruņots. Šeit epizode 3-2 var izveidoties. Lapātko uz Reiniku. Reiniks un skaists atvārījums Baronov izpildījumā ar pletu. Sudrabs meklē tālo piespēli. Atrod Mencenu. Mencens Ripu nesaglabā, bet Paulovs eleganti apspēlē. Un jau 3-2. Paulovs izdara metienu. Ripa atvairīta vārtu priekšā, bet nav kam to iedzīt vārtos. Spēlētāji. Tagad uz Franskeviču izdara metienu. Šeit Rāzna pielabo ar Ripu. Viltīgi tā lidoja Gustavs Švinkas vārtu virzienā. Un šeit bīstam epizode. Vārtu stops. Pāri vārtiem. Bet Reiniks eleganti vienatnē. Metiens virsū Baronovam, bet Reiniks savāc atlaikušo Ripu un gūst 4. vārtus Mainieku glavā. Jā, redzējām uzmetiens vārtu virzienā, it kā nekas bīstams, bet tā Baronovs atsit vārtu priekšā. Pirmais pie tās Ivo Reiniks. Mainieku komandas 3. rezultīvākais spēlētājs ar nu jau 6. vārtiem šajā sezonā. Spēle partnerim. Sladzēvskis laužās uz vārtu priekšē, bet Gustavs Ripu piespiež pie ledus. Mājniekā ātri atgūst Ripu. Sudrabs spēlē tālāk uz Mencenu. Mencens uz Folkmani. 2-1 epizode. Folkmans ar Paulovu. Folkmanis izdara metienu Baronovs atcīt. Atbruņots no Ripa. Šeit Folkmans cenšas izrādīt pārpamo Ripu tālāk. Tad palīgās Sudrabs. Šeit Paulovam iespēja varētu būt izskriet. Un jā, Mencens ar Paulovu. Mencens Ripa vārtos! Starp kājsargiem Artūrs Mencens gūst savus 2. vārtus šajā spēlē. Izdarīja metienu, pazaudēja Ripu no redzeslokā un izrādās, ka tā ir vārtu 4 stūrī. Lieliski. Jums varēja sanākt. Bet šeit mazākumā Mencens dodās pēc hatrika. Mencens piespēr Folkmanim garām vārtiem. Tur ir pēc dziļums, piespēlē uz Lapātko. Lapātko vienatnē. Komandas vieta dodas mainīties. Lapātko ar Reiniku. Reiniks piespēl uz Lapātko, bet šeit izstījās, ka Jūris negaidīja piespēli atpakaļ. Tā laužās zonā un neļauj Paulovs. Un Rāzna vienatnē. Skaisti izlaužās Pēters Rāzna eleganti. Tomēr netrāpa vārtos. Šeit vēl viens raidījums Ševcovu izpildījumā. Redzam arī labākie patriotiem. Tas ir Edgars Igors Ševcovs. Aizsardzības pozīcijas spēlētājs un kargo servisam. Tas ir Pletinko.